Assustaste fazendo por Santa Sammy Aladdin. Fez atrás da minha flanca, por ele já abria jeans. O minha mina e a Aladdin trangulam bem goblins. Se segura as fotos virilas, cá está cá. Tanata para Aladdin, ulhão, ulhão, ulhão. Nos cassinos parciam, o prince se grignante. O noia, guinham lampo, o noia, guinham dino. Tanto noia, guinham bicho, será a gumbaça. Globster lampa, ia, ia, ia. Dinsa la lampa, seis lapsmos. Globster lampa, ia, ia, ia. Não, não, não há algo. Zivis, Ziv tem a ser colher smoca, Ziv tem a cota ou a eco. Krobier, sapti Krobier. Labrīt, kungs. Sanā, Krobier, kas šodien ir visiem? Makaroni, makaroni. Makaroni! Labrīt, kungs! Vai šodien nav brīnišķīgi dienā? Pavienkā, nemaisies pa kājām, ej citu ceļu! Bet ja jūs dzīvot kā mūžnieks, tad jūsu dienas būtu patīkamas! Par ko tu te runā? Nu, piemēram, par 3 olām dienā es varētu būt jūsu kalps un darīt darbus, ko jūs man liktu. Jūs varētu... Ieskaitot man resno sievu un sešu bērns, man jau ir pietiekami daudz mutes, ko barot. Jā, bet varbūt es varētu nolaist cenu uz 2 olām... Beidz izniekot manu laiku, tu sīkais diedelnī! Nu, pagaidiet, kungs, bet par 1 olis varētu neko... Sīm, sēdi. Tu laikam esi ļoti noguris pēc ceļojuma no Āfrikas. Es uzvarīšu tēju. Pietelpi savu trauku dienu priekš slimajam, kurus tu izlecis kā ārste. Gribi pasmieties par manam dziedniecēs spējām. Pajautāju kvienam šajā jaukajā pilsētā par Fatimu, un viņi pastāstīs tev par manam spējām. Mani neinteresē tavas spējas, veca vecene, man vajag tikai informāciju. Tad ķēdamies pilietas. Tu uzmeklēji zēnu, es tev pateikšu viņa vārdu, bet tu nedrīkst aizmirst par mūsu norunu. Puse no bagatīmam, ko ar viņa palīdzību iegušu, būs tava. Ļoti labi, Hasim. Mēs esam vienojušies. Sēna vārds, ko tu meklēji, ir Aladdins. Un tagad man tev jāpastāsta, kur viņa zīlo. Lai iet, es jums to pierādīšu. Kēre, kur Aladdins, viņš laikam mēs mājās mātē bagātības. Puiši, ko tu dari? Ā, vai tu kādreiz esi redzējis šādas dārgakmeņus? Viņš laikam tos dopirds sultānam. Atdod man to kāpostu. Es atvainojusies, lai skars jūsu augstību. Jā. Yeah. Nu, turaties. Savāc savu veco kāpostu. Redzēsim, vai tava māca spēs uztaisīt maltīti. Ļoti labi, manu zēn. Tu cinies tikpat labi kā tavs tēvs. Jūs pazināt manu tēvu, kungs? Protams, es esmu viņa brālis Hasims. Es atbraucu no Afrikas ar sliktu ziņu par viņa nāvi, Aladdin. Kā jūs zināt manu vārdu? Tu esi sava tēva Mustafa kopija, kad viņš bija tava vecumā. Klausies, ved man pie savas mātes šodien, lavas liktenis mainīsies. Tēvots, es esmu tik priecīgs, ka tu esi šeit. Netik tuvu, cik es, manu zēn. Netik tuvu, cik es. Ir pagājis tik daudz gadu, kopš mums ir bijis tik pagātīgi klāts galds. Tas ir pateicoties tev, Hasim. Tas ir mazākais, ko es varu darīt sava brāļa Mustafa dēla un sevas labā. Man ir tik ļoti žēl, ka viņa paša nav šeit, pie mums. 40 gadi es esmu dzīvojis Afrikā un veidojis savu likteni. Esmu pienākumiem bagats un vesels vīrietis, bet viens. Tagad es saprotu ģimenes svarīgumu, kamēr vien es dzīvošu, es darīšu visu laiku ap šīs dienas. Jums ne par ko nevajadzētu uztraukties.
Tēvocis Hasī, mēs jau ejam vairākas stundas, vai varam beidzot tagad iet mājās? Vēl tikai drusku tālāk, Aladin. Un mēs būsim slepenajā vieta, kur mēs ar tavu tēvu, kad bijām mazi, spēlējām spēles. Es nesaprotu, kā jūs ar tēvu varējāt spēlēties pēc tik ilga gājiena? Trīs palmu koks, kas aug kakaos, kamielis, kas veidots no akmens. Šī ir tā vieta! Tēvots, bet man šī liekas pilnīgi parasta vieta. Parasta? Parasta! Tas ir viens cits, bet ne parasta vieta. Tagad atnes kādus kokus, lai var uzkurt ugunskuru. Ugunskuram? Dienas vidū? Dari, ko tev lieku! Un ātri! Dēdz, uguns! Dēdz! Dod savu gaismas spēku, lai tavs karstums sagatavos zemi, lai es varu dabūt balvu! Kaut kas man liek domāt, ka šī nemaz nebija mana tēva spēle. Mans tēvots. Viņš nav man nemaz tēvots. Dargumi būs manie! Tie par brīnumiem! Salabāma maģija! Nemaz nemēģina tai pretoties! Tu nevari pretoties arī man! Es tevi dabušu tur iekšā! Bīdzo, tas notiek! Nemēģini! Tu neesi mans tēvocis! Es pilnīgi tev piekrītu, attapīgais puika! Ja tev vēlreiz mēģināsi bēgt, tev nebūs vairs kāju, ar kuram skrēt! Tagad ej atpakaļ un palīdz man nobiedīt akmeni! Svelci stiprek! Nu, lapiet! Nu, velc taču tu, kas tev spēka nav, ko! Kas ir ar tevi sēts? Muika puika, velc taču velc! Jā, vēl drusku velc, vēl! Tagad puika klausies. Šajā alā ir daudz dārgumu, bet ir iemesls, kāpēc tikai tu vari tur iet. Es tev atvedu līdz šeienai un par to es ņemšu pusi dārgumu, bet tev būs otra puse. Dārgumi, ja? Pusi no dārgumiem ir labāka nekā nekas. Labi teikts. Šajā alā tu atradīsi trīs ceļus, kas ved uz dārzu. Šis gradens tev palīdzēs iet tiem cauri, bet neko pat ceļam neaiztēc. Ja tu iztraucēsi pat puteklīti, tev būs jāmirst. Dārzā pie sienas tu atradīsi lampu, paņem to un atnes man, un mēs abi būsim tik bagāti kā sultāni. Ar to es varētu sadzīvot. Atkusies ātri! Vai tu esi droši par to? Jā, es ir droši par to. Bet ja tu tūlīt pat to nedarīsi, es tevi... Labi, es sapratu. Tu varēji man pabrīdināt, ka trepas ir slīdenas? Kā gan man to bija zināt? Aladin, palīdz man nobiedīt akmeni, Aladin ej iekšā alā, Aladin ej pēc lampas, pat kamieļiem ir vieglāka dzīve nekā man. Atceries, neko neaikstiet! Nekādu problēmu!
Čūskiņas, čūskiņas. Nepievērsiet man uzmanību, nepievērsiet. Es tikai iziešu cauri un viss. Kaut kāds ārprāts. Te kļūst ar vienu jaukāk. Lūk, šo es sauc par dārzu. Sveiks, draudziņ! Tu dzīvo skaistā vietā! Kas tev padomā? Beidz! Vau, paldies! Kā tu zināji, ka es meklēju lampu? Vau, māte gan tās patiktu! Jep, nekādu šaubu, mātei noteikti tās patikt. Atā visiem! Jā! Nesmat viņu augšā! Tev vajadzētu man palīdzēt! Es nevarēšu uzkāpt par trepēm ar šo smago dārgakmeņu maisu! Aizmirsti par dārgletā! Tu mazais muļķi! Vienkārši nešurp lampu! Lai tu man varētu nogalināt! Nes to lampu, vai nokapšulēju un sacertīšu tavi gabalās! Nedomāju visi, ka tu nokāpsi! Ja tu varētu, tu nebūtu sūdījis mani! Es domāju, ka pagaidīšu, kamēr tu aiziesi, un tad uzkāpšu augšā. Labi, puika, tu pats izlemi savu likteni. Ja es nedabūšu dargumus, tad nedabūs neviens. Lai ala aizvaras uz visiem laikiem! Ak, es, mana lielā mute. Ir jābūt, nezinu, taču citai izejai. Bet no otras puses varbūt nav. Un no citas puses, ne, tas jau būtu no trešās puses. Jā, saka, kad nav izejas. To vienmēr var izlūkties. Jā, būtu gan jauki. Wow, tā gan ir ātri atbildi uz lūkšanu. Kaut gan man ir tāda sajūta, ka tā nav atbildi, ko es meklēju. Au! Kas te notiek? Sāp taču! Nu, kas te notiek? Au! Beidziet taču! Kā teiksiet, pavēlējot? Ko? Es teicu, kā jūs pavēlēt? Nē, es dzirdēju, ko tu teici. Jautājums ir, kurš to teica? Tās esmu es, pavēlniek, lampas vegs, jā. Nu, to es tiešām gribētu redzēt. Mīlžē! Kāpēc es jums nepatīku? Varbūt tā ir mana elpa? Bet es taču no rīta tīriju zobus. Tad laikam tā ir mana personība. Pietiek, Rauda! Tu gribi man noslīcināt, vai? Nē, pavēlniek, es būšu labs džins. Vari mani jautāt jebko, un es tev to došu. Kā būtu, ja mēs iesākumā tikt vaļā no šejurens? Kā teiks, pavēlniek? Hubā, bubā! Redzi, pavēlniek!
Viss, ko tu teiksi, tiks izdarīts. Vai tu nevarētu runāt nedaudz klusāk? Mēs abi esam vienā alā. Kā tu vēlies, o brīnišķais pavēlniek? Es tikai gribu tev izpatikt, saimniek, bet nezinu, vai man tas sanāk. Jā, tu mani pārsteidz. Ne jau katru dienu 25 garš žins izlien ārā no lampas, tu saproti? Es saprotu, un esmu gatavs tev pakalpot. Jā, ko es varu darīt manā vēl? Nu, tā kā dod priekšrotu nedzīvot visu mūžu alā, kā būtu, ja tu mani nogādātu mājās? Tas tiks izdarīts! Nu, teikšu tev vienu lietu, tu tiešām zini, kā ceļot. Jā, paldies, pavēlniek. Tagad lien atpakaļ lampā, negribu uztraukt māti par šo visu džina lietu. Aladin, Aladin, kur tu biji? Es biju tik ļoti uztraukusies par tevi. Tu biji uztraukusies, bet es visu dienu iesprūdu salā. Hasims, viņš meloja mums. Tieši tā, māt, bet labās ziņas ir tādas, ka es dabūju šo puri lampu ar džinu, un viņš man palīdzēja tikt ārā no alas. Es negribu to dzirdēt. Maģija ir bīstama, Aladin. Noliec lampu nost, un pat nedomā to lietot. Jā, labi, māt. Pavēlniek, tava māte lūdzēja, vai tu neizmanto lampu? Tad es būšu iestrēdzis tev un nevarēšu tev neko palīdzēt. Dod viņai laiku, kā viņa apradīs. Bet tikmēr mēs vismaz nemirsim badā. Un tā, Aladins bija labs dēls un paklausīja māti. Viņš nolika lampu pagaidām nost. Aladin, žigli iekšā! Kas notic, māt? Vai te tu nedzirdēji jaunumus? Sultāna meita šodien dodas uz pirti. Sultāns ir pavēlējis visiem palikt mājās un aizvērt durvis un logus. Tam, kurš redzēs sultāna meitas seju vai pat mēģinās barot kamieļus, tiks piespriests nāves sots. Tiks piespriests nāves sots? Nu, kurš izdomā tādas lietas? Aladin, pietiek jokot. Labāk palīdz man pielikt dēļus. Zini, māt, es brīnos, kāpēc sultānam ir vajadzīga visa šī jēzga, nu, neļaujot nevienam redzēt savu meitu. Aladin, izmet to no galvas. Es zinu, nāvi būs pat tiem, kas mēģinās barot kamieļus, blā, blā, blā. Sultānam ir tikai viens no diviem iemesliem, lai nevienam nerādītu savu meitu. Vai nu viņa ir tik neglīta, ka viņam ir kauns par viņu, vai arī tik skaista, ka viņš grib visu viņa skaistumu paturēt tikai sev, tāpat kā viņš to dara ar zeltu. Man ir jānoskaidro, kurš iemesls ir īstais. Piedod, māt, bet puikas ir puikas. Tas nav par daudz likt visai pilsētai palikt mājās tikai tāpēc, ka es ierodos pirtī? Neviens vīrietis nedrīkst redzēt tavu seju. Kamēr es neatradīšu tev piemērot vīru, es slēpšu tevi no vīrieša acīm. Tas tiešām izklausās muļķīgi. Muļķīgi? Neviens neatļaujās man tā teikt. Tikai tu, jo citam es nocirstu galvu. Un es priecājos, ka man vēl ir galva. Ir labi zināt, ka man ir privilēģis, ja esmu tava meita. Tu liec man smieties, mana mīļā Leila. Tu esi sava tēva sirdsprieks. O,
jā, ka vislabākais no vislabākajiem un visjaukākais no visjaukākajiem. Paliec mierīgs, Alī, mana meita ir atnākusi uz pirti, nevis klausīties tavam maldēšanā. Protams, dievinātā ir atnākusi dēr burbuļiem, nevis dēr burbuļosanas. Tu esi atradis īsto ceļu, kā sasmīdināt manu dārgumu. Jā, tēt, Alī ir ļoti smieklīgs. Liktenis tevi ir apeltījis ar zelta mēli, tu slaists. Gādā, lai mana meita nonāk vislabākajās rokās. Un brīdini visus vīriešus šeit. Jā? Jā, visabrīnojamākais no visabrīnojamākajiem. Viņa staigās tikai pār rozi un ziedlapiņam un tiks mazgāti tikai vislabākajās un vissmaržīgākajās eļās. Viņa izaugs un paliks vece, kamēr tu te ilgi runā. Tā, labi, vēl drusku, labi, jā, ir, tam jābūt tā vērtam. Neviens vēl nav uzcēlis tādu pirti. Kurā Aladins netiktu iekšā? Nu taču, nu aiziet! Alī ir vissmukākā pirts visā karaļvalstī. Šī ir tā bauda, pēc kuras es tik ļoti ilgojos. Viņa runā par baudu. Viņa ir apburoša. Vau! Wow. Pilnīgi apburoša. Tagad gan tas būs sarežģītāk. Iebrūstējis! Iebrūstējis pirtī! Sārgi! Sārgi! Notveriet viņu! Hoi! Aiziet, noķert viņu, noķert! Nu ko, panāc tik šurp? Nu, šeit tev! Nu? Lūdzu, zirgs, tikai nekusties! Ak tu, zirga fenderētājs! Es neredzu matur nekā smieklīga. Tu tiešām gribi precēt sultāna meitu? Un kas visā tajā ir smieklīgs? Ai, Aladin, tu esi mans vienīgais mīļotais dēls un es tevi mīlu. Bet ja tu domā, ka tāds nabaga puika kā tu vari aprecēt princesi Leilu, tad man diemžēl nāksies meklēt dziednieci, kas varēs izvērstēt tavu sapņus no galvas. Jā, ļoti smieklīgi, bet varbūt tu mainīsi savus domas, kad parādīšu tev, ko visus šos gadus esmu slēpis. Kādas bagātības! Es esmu izaudzinājusi Zagli? Dārglītis ir manas māte. Es daļ tām riskēju ar dzīvību, un tagad gribu lūgt tev, lai tu ar tām palīdz man aprecēt princesi Leilu. Oi. Par tādām bagātībām var nopirkt veselu karaļvalsti un tā būt manam dēlam sievu. Sieviete, nāc, sultāns tevi uzklausies. Nē.
Tikai runā ātri, ir daudz citi, kas grib runāt ar sultānu. Paskaties uz tiem labāk cilvēkiem! Viņi visi pielūd sultānu un grib viņa labvēlību. Dažreiz es domāju, cik labi būt par tavu dēlu. Kāpēc viņš neļauj cilvēkiem precēt savu meitu? Ai, dēls, esi pacientīgs. Kad pienāks īstais laiks, es pajautāšu sultānam par tavām precībām ar viņa meitu. Sieviete, celies, ko tu vēlies? Es vēlos, lai mans dēls Aladins aprecētu jūsu meitu, princesi Leilu. Labs joks, bet tagad ir prūma. Jūsu karaliskā augstība, es nejokoju. Kā tu to iedomājies, lai es ļautu nabadas dēlam precēt savu meitu? Ko gan viņš manai meitai var dot? Mēs varam piedāvāt šo. Nav slikti. Šie ir lieliski dārga kmeņi. Es nespēju noticēt. Man būs jādod princese Ubadas dēlam? Es vēl neesmu neko teicis. Jā, tiešām eksotiska akmeņa kolekcija, bet vai tik maz dārga akmeņu viņai dos pienācīgu dzīvi? Nē, es saku nē! Lai nodrošinātu princesei tādu dzīvi, kādu dodat jūs, būs vajadzīgi tik daudz dārga akmeņu, cik zvaigznes debesīs, vai tad viņa nav pelnījusi to, ko... Tev taisnība pieteicēji. Ja tu gribi, lai tavs dēls aprec manu meitu, viņam būs jāatnes man 80 kastes, katru pilnu ar dārgakmeņiem kā šie. Ja ne, lai iet pret tirgus sievo. Ai, kā ir sanācis? Vai tas bija tik muļķīgi domāt, ka sultāns ļaus aprecēt viņa meitu? Nu, tagad sanāk tā, ka tev nav vispār ne princeses, ne arī dārga lietu. Man būs princese, un tev būs tāda dzīve, kādu es pelnījusi, un par kādu vienmēr esi sapņojusi. Burvju lampa? Lūdzu, māt, tikai nesekļējis to nelietoju. Mans dēls, katrai lietai ir savs laiks. Visu mūsu mūžu mēs esam bijuši nabagi. Varbūt tagad ir laiks maģijai? Nu, saņemies, Džīn! Kas ir aizmedzis esi, vai? Lēnāk teču! Tu turēji mani iesprostotu lampā 4 gadus un gribi, lai es sekundes laikā izlec ārā? Mani sāpoši ceļi. Aizmirst par ceļiem. Mums ir darbiņš. Beidzot, varēšu visties noderīgi. Nu, ko tu vēlīsi, pavēlnīk? Daudz, Džin. Ļoti daudz ko. Nav jau nekas īpašs, bet tas ir sākums. Kā jūtaties jūsu majestāte? Ak, Dievs, ļaužu vajadzības vienmēr mani nogurdina. Laipnais sultāns, vai es varu lūgt kaut ko priekš sevis? Nu, kāpēc ne? Ja jau esmu klausījies lūgumos visu dienu, kāpēc lai tev nedotu iespēju? Kas tur ir? Es neesmu pavēlējies spēlēt mūziku. Majestātes muzikanti, vai pie mums brauc karalis? Nē, cik zinu, nē. Tavs
Kas te notiek? O, esmu drošs, drīz mēs to uzzināsim. Kā jūs pavēlējāt, jūsu augstība? 80 kastes pilnas ar dārgakmeņiem. Tēvs, kas ir šis cilvēks? Miļā, šķiet, viņš būs tavs vīrs. Vai, vai, piedos. Un tā, Aladins un princese Leila tika salaulāti ar sultāna svētību. Aladins pavēlēja džinam uzbūvēt viņam pili. Pils atradās blakus pilsētai, lai Leila neatrastos pārāk tālu no tēva un nejustos vientuļa. Džins pats iekārtoja pili, un kad viņš bija pabeidzis visu darbus, tā izskatījās viedra izēja. Pat sultāna pils ar to nebija salīdzināma. Aladins un viņa sieva varēja mierīgi dzīvot greznībā. O, jā! Katru gadu viņu dzīvoja saticībā un mīlestībā. Jā, un Aladins bija visdāsnākais vīrs, jebkurš. Jebkurs kalpotais varēja prasīt jebko, un tas tika izdarīts. Jā, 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 jā. Un tā viņi savā sapņu pilī būtu nodzīvojis līdz mūze galam, ja vien viens kāds ļauns un skaudīgs vīrs no dzirnieces neuzzinātu par viņa nelaimi. Princes ir viņa sieva, un viņam ir pils, kur dzīvot, un viņš ir tik bagāts kā sultāns. Puika, ir atklājis lampas noslēpumu. Izbeidzis no alas un kļuvis bagāts, jē? Ja? Viņš apmanīja mani un nosaka manas bagātības. Nekas! Es dabūšu to lampu, un man būs svara! Apkosti! Pielūkojiet, lai sanāk tikpat labi, kad mans vīrs atgriezīsies. Jūs varat būt brīvi. Princese Leila, vai jūs neuztraucaties, kad Aladins dodas medību ceļojumos? Nē, Mira, Aladins ir izcils mednieks, ar viņu nekas nenotiks. Jaunas lampas pret vecām, iemainiet savu veco lampu pret jaunu lampu. Jaunas lampas pret vecām! Iedomājies, viņš maina jaunās lampas pret vecām. Kur tas ir redzēts? Viņš laikam ir jucis. Sajucis vai ne, bet šī ir iespēja pārsteigt Aladinu ar savu apģērību. Šalamār, ej uz ēdienu kambari un atnes to veco Aladinu lampu. Kad viņš atgriezīsies, es viņu pārsteigšu. Viņš redzēs, kādu darījumu es paveicu. Ņem mani saimnieces veco lampu un tās vietā dod jaunu. Ak, vai dēviņ, šī krapšana izdevās! Beidzot, lampa ir mana! Jā, manu pavēlniekala. Tu neesi Aladins? Es esmu tavs jaunais pavēlnieks, un tu kalposi man! Labi. Tas, kuram pieder lampa, man pavēl. Kāda būs pavēlē? Tu pārcelsi Aladina lampu ar princesi Leilo un mani uz manu zemi Āfrikā. Es zinu, ka Aladinam tas nepatiks. Bet man ir vienalga.
Es pēc mirkļa būšu atpakaļ. Pēc mirkļa. Man ir prieks tev pakalpot, lampas pavēlniek. Tagad aizved mani pie manas princeses. Es tev pakāršu pie visaugstākā sava pils tvarņa. Nē, tas nav tas. Es likšu ziloņu baram tev staigāt pāri. Nē, arī tas nav pārāk šausmīgi. Vai tu nevari izdomāt pietiekot šausmīgu nāvi šitam neveiksminiekam, kurš uzdrošinājās pazaudēt manu meitā? Dodiet man mirklī pārdomām. Jūs, majestāte, Fatima lūdzu jūs viņu pieņemt. Vai tu neredzi, ka es plānoju nāves sodo? Varbūt sultāns gribētu gatavoties svinībām. Man ir ziņas par to, kur ir viņa meita. Mans dārgums Leila! Lūdzu runā ātrāk, sievietē! Viņa ir burvja atsima kalifa kūstekne. Nožalojamam vīram, kurš netur savu vārdu. Patreiz viņa ir Aladina pilī. Sieviete, ja tu joko? Es vēru pie Allaha. Hasims izmantoja lampas burvestību, lai to visu paveiktu. Jūsu augstība, šonakt ir pilmēnes, apbrīvojiet mani un dodiet man laiku līdz jaunam pilmēnesim, un es atgriezīšos ar jūsu meitu. Un ja, nu ne? Tad es atgriezīšos viens, un jūs varēsiet darīt ar mani, ko gribat. Paga! Kur mums ir garantija, ka tu vispār atgriezīsies, ja viņu neatradīsi? Došu jums vislabāko garantiju, ko var dot vīrietis. Mana māte paliks pilsēti un gaidīs mani atgriežamies. Atbrīvot viņu! Turi savu solījumu un atrodi viņu! Tavās rokās ir tavas mātes un manas Leilas dzīvības. Un tā, lai nokļūtu Āfrikā, Aladinam vajadzēja šķērsot karsto un dedzinošo tuksnesi. Tad viņa meklējumi aizveda viņu līdz jūrai. Kad Aladins šķērsoja jūru, viņš beidzot nokļuva Āfrikas pilsētā Magadesā, kur atrada ļaunā zagļa Hasīma pilī. Mana vienīgā īstā mīla. Vai es sapņoju? Nē, tu nesapņo, Leila. Bet ja mēs negribam to visu pārvērst par ļaunu murgu, man ir jāatrod lampa. Ai, Aladin, Hasims vienmēr to tur pie sevis. Gaidi man šeit. Drīz mēs būsim tava tēva pilī. Kas atkal, lampas pavēlniek, ko gan jūs vēl varētu vēlēties?
Aldin, tas esi tu! Kurš? Au, piedod. Pirmkārt, pirms Hasīms nav pamanījis, ka lampa ir pazudusi, ņem mani un Leilu un aizved mūs atpakaļ uz sultānu karaļvalsti. Ar lielāko prieku pavēlniek! Kāds prieks, ka lampa atkal ir pie tevis! Nemaz nerunā! Kurš uzrašanājies traucat lampas pavilnika miegu? Man ir sliktas ziņas, Hasīm. Nē, tas nav iespējams! Kā tas varēja notikt? Nu, es ļaušu tev trīs reizes minēt. Lampa, tā ir pazudusi! Nu, es ļoti vērīgs, Hasīm. Aladins! Jā, un tu esi vinnējis mūsu konkursā ar pirmo reizi! Tas nav iespējams! Un tā, liekas beidzot Aladins un princese Leila var dzīvot mierīgu dzīvi. Sultāns pat apbalvoja Aladinu par savas meitas glābšanu. Sultāns bija laimīgs, jo meita bija mātes cerībās. Un arī Aladina māte bija laimīga, jo beidzot viņa dzīvoja tik graznu dzīvi, kādu Aladins reiz bija solījis. Bet diemzēl, Hasīns nemaz nedomāja likt Aladinu mierā. Kā tev pietiek dūšas nākt pie manis pēc palīdzības? Neskatoties uz to, ka tu mani piemānīji! Tu nesaproti, dzērnice! Es neesmu nācis lūgt tavu palīdzību! Ko tad tu gribi? Man vajag tavus matus drebes un balsi, lai es varētu izlikties par tevi! Nē, Hasīm! Princese Leila, dziedniece Fatima ir šeit un lūdzu jūs pieņemt viņu. Šalamār, aicina viņu iekšā. Viņa bija tā, kas pateica manam tēvam, ka esmu gūstekne. Esmu pagodināta, ka mani pieņēmāt princese Leila. Nē, Fatima, pagodināta esmu es. Ja nebūtu jūs, es vēl joprojām būtu nolaupīta. Es dzirdēju, ka jūs gaidat bērniņa mīļā. Es vēlu jums visu to labāko. Tāpēc pateikšu jums senu noslēpumu. Jūsu bērna veselība garantēta būs, ja jūs apēdīsiet klinšu putna olu. Kur tas putns dzīvo? Tas ir brīnumains putns, kas dzīvo visaugstākajā kalnā, un dabūt tā olu ir praktiski neiespējami. Manam vīram viss ir iespējams. Pagaidiet šeit, un kad mēs dabūsim olu, jūs tiksiet atalgota. Atalgots vairāk nekad uzspēj iedomāties, mana dargā sīlā. Un Fatima teica, ka mūsu bērniņš būs vesels, ja tu dabūsi klīns putnu olu. Lūdzu, Aladin, izdar to manā labā. Tevis dēļ, Leila, es dabūšu visu. Tagad ej atpakaļ pie Fatimas un vēlāk likšu tevi pasaukt. Tu mani nolēmi saukt, tev ir biešas tik maz pavēles, ka jādzīst, esmu kļuvis slinks. Mana lampa ir bardegs. Vīrietis, kuram jau viss ir, gribētu tev tomēr lūgt vēl vienu mazu lietiņu. Tavas vēlmes ir mans likums. Es vēlos klins putna olu. Pavēlīgi, es varu izdarīt visu, bet es tev lūdzu nekad nevēlēties to, jo tas nozīmē tavu nāvi. Bet... Tu nesaproti? Lampas pavēlniekam tiek dotas visas lietas, ko viņš vēlas, pat džins. Bet klints ir mana, nozagtā sola nozīmē nāvi. Bet kāpēc tad Fatima teica manai sievai, lai dabūn tu olu? Esmu ļoti priecīgs, ka tu to pajautāji, jo esmu pilnīgi drošs, lai teiktu, ka Fatima nemaz nav Fatima.
Mūsu vecais ienaidnieks Hasims. Nu kāpēc Aladins tik ilgi kavējas? Viņš jau noteikti ir lūdzis džinu apnest klintsputna olu. Kā tu zini par džinu? O, dziedniece Fātima visu zin. Princes, Aladins nokrita no klints. Viņš mirst un lūdz dziedniece Fātimu aiziet pie viņa. Princese, nebaidieties, es parūpēšos par jūsu vīru. Es par viņu parūpēšos vienreiz uz visam reizēm. Oi, nabaga Aladins, lampas pavēlnieks. Viņš ir tiek stulbs, lai prasītu džinam savu nāvi. Lampa, Pils un Leila būs mani uz mužiem lakiem. Tavs laiks ātri beigsies, Hasim! Man būs Leila un man būs lampa! Tev būs tikai mans zovens ribās! Es neesmu gatavs padoties un vēl jau vairāk atdot savu lampu kalpones puikam! Puiki ir izaudz par vīriet, kurš tevi nogalinās! Tas beigsies tagad! Jā, tev bija taisnība, Hasim. Un tā, beidzot, Aladins bija uzveicis ļaunu burvi Hasimu. Nu, viss tagad bija prieki visā karaļu zemē, visā. Arī es biškuņ priecājos, nu tā bišķiņ, teiksim tā. Ziniet, un sanāca beigās vispār baigi forši. Es dabūju visgreznāko pirti, man sultāts uzdāvināja. Tikai nezinu, kāpēc, es taču neko neizdarīju. Tur tādu... Glābs tad lampa, jā. Džins nav lampas, izglābs mūs. Glābs tad lampa, jā. Aladins glābs mūs. The lamp was stolen by the evil Hasim, leading young Aladdin to the battle of his life. He fought with courage like a noble tiger, winning back the lamp for Aladdin and his wife. Rub the lamp, Aladdin, rub the lamp and see. Rub the lamp, Aladdin, and set the genie free. Ooh, Aladdin's nebet. Tam, kurš redzēs sultāna meitas seju vai pat mēģinās barot kamilus, tiks piespriests nāvis sots. Liktenis tevi ir apveltījis ar zelta mēli, tu slaists! Gādām... Viņa jau... Ali ir vissmukākā pirts visā karaļvarst valsts. Tev taisnība pieteicēji. Ja tu gribi, lai tavs dēls saprec manu meitu, viņam būs jāatnes 80 kastes pilnu. Nu, kāpēc ne? Ja jau esmu visu dienu līgumos, visu dienu klausījies. Majestātes muzikanti. Tas ir par maz. Es likšu ziloņa varam tev staigāt pāri. Nē, tas arī nav pārāk šausmīgi. Vai tu nevari izdomāt pietieko šausmīgu nāvi šim zneigsmeniekam, kurš uzdrošāja padodēju varu vītu?